Nu, pirmais varbūt nav milzīgi liels objekts, bet tomēr Kuldīgas ielā ir pabeigts pielāgot gājēju šo te paaugstināto pārvietošanās celiņu vai trotuāru, tā, lai viņu varētu izmantot māmiņas ar bērniem un arī cilvēku īpašiem vajadzībām, kuri pārvietojas ratiņkrēslos. Tas ir no Raiņielas līdz auto pieturai. Tur, kur kādreiz bija bērnu pasaule, jūs zināt, ja? Nu, lūk, tad tur tika uzbūvēti veseli četri pantusi, atbalsta siena un vārds, ko tur viss ir pārbūvēts pilnīgi un galīgi. Tas bija vēlējums mūsu aptaujas ietvaros, lai Ventspils būtu mozaļiem draudzīga pilsēta. Nu, tagad šis bija viens no tādiem aizrādījumiem. Tur tik tiešām ar bērnu ratiņiem bija pat riskanti pārvietoties, jo padomju laika tas leņķis ar kādu varēja būvēt, tad tagad tas, mums tagad 5%, tur kaut kādi 30. Nu, lūk, tas projekts bija liels, vairāk kā 120 tūkstoši eiro ieguldīti, tam vajadzēja speciālu projektu, arhitektūriskos risinājums, nu, tagad var izmantot pa pilnā mērā. Nu, turpinās pilsētā darbi, lai pazeminētu apmales braucu gājēju ietvi izlīdzinātu vienā augstumā ar brauktuvi, autobrauktuvi, un līdz ar to, lai ar bērnu ratiņiem varētu pārvietoties pār ielu, nu, nemanot, ka vispār ietvi pāriet braucamā daļā. Nu, šobrīd Usmas ielā tiks pazeminātas 10 tādas nobrauktuves, nu, un tad vēl 4 Saules un Pētera ielas krustojumā. Nu, un arī tātad Kuldīgas un Ganību ielas krustojumā, arī tur vēl tiks pazemināti. Nu, apmēram viena vieta, ko pazemināt, tad apmēram aizņem vienu darba dienu, nu tā, tai brigādei. Tā. Pirms gada mēs 63 tādas pazeminājām. Protams, Ventspilī būs grūti atrast, kur vispār nav pazeminātas, bet nu, lai mēs tā mēģinām, lai būtu pilnīgi līdzens, lai nemana, ka jūs uzbraucat. Agrāk standarts arī tagad atļauj, man liekas, 3 mm. Vai bija agrāk 3 cm, tagad tas ir zemāks, bet neprasa arī pilnīgi vienādu. Tad sekmīgi notika audzēkņu uzņemšana jaunesnamā. Jaunesnamā darbojas 54 pulciņi, no tiem 52 ir bezmaksas. 52 bezmaksas. Šobrīd jau pieteikušies ir pāri par 1000 bērniem. Atgādināšu, ka jauna digitālā centrā ir pieteikušies. Vēl pagājušajā nedēļā bija 650, iespējams tagad vairāk dažādām digitālām aktivitātēm. Tā infrastruktūra, kādu mēs piedāvājam, ir ļoti plaša un izvēle ļoti liela, bet arī vecāki un bērni aktīvi to izmanto. Nu, tad šobrīd ir sācies konkurss Ventspils IT izaicinājums 2017. Pagājuši gadu šajā te IT izaicinājumā piedalījās 270 komandas ar vairāk kā 1100 dalībniekiem no visas Latvijas. Tad līdz 20. oktobrim tagad mēnesi notiek priekšatlase, neklātienes kārta, un tad no 15. līdz 17. Ventspilī ir fināls. Jāsaka, ka šogad tās ir jau startautiskais tāds konkurss, tad finālā startēs arī labākie no Lietuvas un Igaunijas. Mums ir ļoti labi partneri abās šajās te valstīs. Nu, arī balvu fonds nav maz, 10 tūkstoši eiro balvu fonds ir uzvarētājiem. Nu, fināls būs, tad, kā es teicu, no 15. līdz 17. novembrim. Kompānija aģentūra Baltic Travel Studio
ir atzinusi par Ventspili par labāko vai vienu no labākajiem, kā tur bija? Vienu no labākajiem piedāvājumiem skolēnu ekskursijām tagad rudenī. Nu, tie galvenie virzieni ir piedzīvojumu parks, ūdens piedzīvojumu parks, tas ir slēgtais muzejs ar mazbānīti, Kurzemes demo centrs un Ventspils digitālais centrs. Šodien Pārventā atklās jauno atlētikas zāli, 285 kvadrātmetri. Es jau tur biju 1. septembrī. Kāpēc tikai tagad atklās? Tāpēc, kad šo te objektu pieņem valsts būvju inspekcija, un viņu tie cilvēki resursi, kas var nokļūt līdz Ventspilī un pieņemt objektu, un izrādījās gana vāji, tādā ziņā, ka nav cilvēku resursu, lai veiktu savas funkcijas ātri un precīzi. Un tā rezultātā objekta nodošana aizkavējās pa veselām trim nedēļām, kas, protams, norāda uz trūkumiem valsts pārvaldē, ja jo nevar būt tā, ka tik ilgi aizkavējas objekta nodošana. Tad šīs te trenažieru zāle, blakus ir fitness zāle, kopā Pārventā tā ir lielākā, un tas ir brīvs piedāvājums visiem, kas to vēlas. Maksa ir tāda pati kā visur citur, tā ir ļoti neliela, salīdzinoši ar citām pilsētām. Nu, lūk, moderna aprīkota, tā kā aicinu pārventniekus pirmkārt jau aktīvāk šobrīd būs iespēja nodarboties un varbūt nedaudz atslogos kreiso krastu, kur pieprasījums ir ļoti, ļoti liels. Ļoti liels. Nu, un šī te fitness zāle un arī aerobikas zāle, viņas ir savienotas, un skolas tagad tika izbūvētas savienojums ar Pārventas sporta halli. Līdz ar to arī sporta nodarbībām ir ērtāk, skolniekiem nav jāiet pāru. Un arī no skolas daļa šī atsevišķi viņa iespējams viegli nodalīt, lai izmantot tad, kas skola nedarbojas. Nu, rezultātā trešā vidusskola ieguva jaunu aktu zāli, jaunu bibliotekas telpas un lielu remontu tur tika izdarīts un arī rekonstrukcija. Un kā pirmā skola ir pilnībā savesta kārtībā. Nu, kopā tas objekts tur ir liels, 950 tūkstoši maksāja, bet tas ir kopā gan ar aktu zāli skolas, gan ar bibliotiku, un viss kopā tas maksāja. Nu, ja runājam par bezdarbu, tad bezdarbs ir stabilizējies uz 4,1%. Nu, droši vien, ka ar jo vairāk nāks uz ziemi, jo lēnām tas bezdarbs vajadzētu kāpt. Vienlaicīgi 139 vakances ir. Viss turpina pieaugt vakanču skaits zivā apstrādātajiem. Ja bija pirms nedēļas, es atceros, 40, tad tagad 45. Betonēšanas tehniķi 24 vaidzīgi, metāla būkonstrukcija montētāji 10, metāla konstrukcija atslēdznieki 10.